No 14. līdz 15. decembrim Latvijas aizsardzības ministrs Raimonds Bergmanis pirmo reizi kopš stāšanās amatā apmeklēja Baltijas aizsardzības koledžu Igaunijā, Tartu. Vizītes mērķis bija klātienē iepazīt koledžas darbu, mācību spēkus, mācību apstākļus un studentu vērtējumu par iegūtajām zināšanām. Pašreiz koledžā dažādos kursos mācās 16 Latvijas pārstāvi. Kopš šī gada augusta koledžu vada ģenerālmajors Ants Dilāns. Pirmajā savu apmeklējuma dienā ministrs tikās ar Latvijas studentiem, izzinot viņu vērtējumu par mācību ietvaros gūtajām zināšanām un veltot laiku sarunām. Atzīstot, ka nereti ārvalstu vizīšu laikā no kolēģiem dzird atzinīgus vārdus par tur strādājošo vai dienošo Latvijas pārstāvju darbu, ministrs pasniedz godrakstus diviem aizsardzības koledžas darbiniekiem – Gatim Mezītim, attīstības plānotājam, un pulkvižu leitnantam Ventam Lapsenbergam, pasniedzējam koledžas vadības departamentā par godprātīgu ieguldījumu. Gandrīz gadu ritošo apvienotās vadības kursu Baltefco kopš 2016. Gada augusta apgūst 12 Latvijas virsnieki. Divi no tiem dienu Latvijas jūras spēku flotilē, viens gaisa spēku aviācijas bāzē, 9 sauzemes spēku vienībās un viens ir aizsardzības ministrijas civilais ierēdnis. Kursa mērķis ir operacionālā līmenī apmācīt vecāko virsnieku sastāvu NATO operāciju plānošanai nacionālajos un daudznacionālajos štābos. 15. decembrī Tartu Universitātes vēstures muzejā trīs Latvijas aizsardzības ministrijas darbinieki absolvēja Baltefco 3 mēnešus ilgušo civil dienestu ierēģiņu kursu. Kopumā šo kursu absolvēja 7 cilvēki, diviem no Igaunijas un Lietuvas. Sveikt ministrijas kolēģis bija ieradies Latvijas aizsardzības ministrs Raimonds Bergmanis, Baltefco komandants majors Ants Dilāns un abu kaimiņu valstu aizsardzības ministriju pārstāvi. Mana profesija ir būt drosmīgam, spēcīgam, mērķtiecīgam. Manās rokās ir valsts, sabiedrības un ģimenes drošība. Esmu profesionālis, esmu karavīrs. Esi viens no mums. Izvēlies militāro karjeru.